Esiet sveicināti visi 1.1 TV skatītāji, kas skatās mūs gan YouTube, gan Facebookā. Šodienas tēma būs otrais pēc nozīmes klubu sacensības – Eirolīga. Es saprotu, ka šobrīd dominē NBA, bet tomēr Eirolīgā spēlē 5 latvieši, un mēs nevaram garām tam aiziet. Tāpēc šodien kopā ar savu kolēģi, bukmēkeru Arvīdu Rasu, atkal mēs tiekamies. Sveiks, Arvīd! Sveiks, Valde! Nu, tu tāds saguras izties kā pa Eirolīgu jārunā. Nē, nav jau nekas saguram un nav pamata. Vienkārši ir arī jāstrādā paralēli visam šitam. Tad tā kā pietiek ar ko nodarbināt prātu. Bet nu, Eirolīgā, protams, ir savas intrigas, ir savas pārmaiņas pēc... Vismaz pēc kaut kādiem ilgiem pārtraukumiem CSKA vairs nav pat tur top 2 favorīts uz uzvaru, gandrīz bieži vien. Ceļš, ka Trauma dabūja Klaiberns tagad arī. Nu, es domāju, ka viņš bija viens no līderiem. Jā, bet nu, sezona ir gara. Nu, zin kā, bet, vai tam vai būtu, tiksim tā, viens taču čels notraumējās, vai tam ir jāietekmē sezonas outright koeficenti? Nu, nē, tīpaši, ja mēs gaidām, ka viņš atgriezīsies atpakaļ laukumā. Tā kā sika top 2? Šobrīd pēc koeficentiem es skatījos, Barcelona bija numur 1, un neskatoties varbūt uz ko 1-3 bilanci, augšā arī bija Fenerbahče. Nu, tas kā kurā vietā, Barcelona, Fenerbahče, CSKA, tur Reāls figurē augšā arī, kas man bišķi varbūt nedaudz pārsteic, ka Reāls ir, ka Reāls ir nedaudz tik augstu uz doto brīdi. Ja nu viņiem ir tāds pārējais posms atkal, lai atrastu to jauno saspēli pēc dažām izmaiņām, bet nu redzēsim. Nu ko, mēs vēlāk iesim pie uzvarētājiem. Šodien mums vispirms varbūt divos vārdos, vai Eirolīgai vispār ir nākotne. Ja, tādā ziņā es arī gribētu no savas puses pateikt tas, ka es nezinu, mums jau gads 10 apakaļ gāja runa par to, ka NBA varētu ieiet Eiropā un līdz ar to viss tas pārējais basketbols nomirs. Eirolīga tā kā noreaģēja, ja, kaut kādā veidā un uztaisīja savu, un tagad sāk kopēt jau kaut kādu līgas jau princips, un tavuprāt, viņi būs spējīgi uztaisīt tādu Eiropas savu veidu līgu, kurā būs prestīža un būs kaut kāda noteikuma, vai viņi iet pa pareizo ceļu, tavuprāt? Sāksim, to NBA ar to Eiropu ieiešanu Eiropā spēlēsies, nezinu, man liekas, vēl gadus 20. Nu, varbūt tā izskatās. To laiku likās, kad nē. Nu, nē, nu, viņi, tas ir tāds, ka... Nu, bet vai vajag vispār? Es pirmkārt neredzu, es nezinu, un es īsti neredzu, nu, kur tā būtu. Nu, vienīgā lokācija, kur šobrīd NBA ieiet Eiropā, tā ir Londona, jā. Un es vienkārši neredzu sezonas ilgtermiņā Londonu kā opciju, kas varētu piepildīt arēnu visu laiku. Ja nu vienīgi viņi par štatu kļūst kāda Amerika. Nu, ne, jā, par štatu tas ir vairāk tīri no tā, ka ok, ja mēs varam dabūt, ka visi brauks tur no visām Eiropas valstīm tīri skatīties. Jā, nu tas ir vienīgais variants, bet tāpat laikā es ļoti labi zinu, ka ja arī kāds no NBA izdomās kaut Londonu, tad nu, nebūs tā, ka tie amīši baigi tur rausies un skriet un spēlēt Londonā ar visiem pilnīgi citi nodokļi. Pilnīgi ne, nu reāli, pasties Londona. Nu, Madride vai Barcelona, nu, pieņemsim, tā Parīze. Tas, ka NBA var gribēt... Roma, noteikti, vai Itālija. Viņi var gribēt. Vācija, nu, piec. Viņi var gribēt. Nē, es tik tās. Vācija NBA, nu, nav interesanti. Bet viņam Halls gan ir visi. Nu, Halls, mēs tā arī varam uzcelt Halli, jā, bet tas nenozīmē, ka NBA gribēs... Nu, ok, skaidrs, tā ir vispār tāpēc es domāju, ka tādā Eirolīgai tā nebūs problēma. Ir tīpaši, kamēr Spāņu klubi uzskatīs, ka viņi var pavilkt gan Eirolīgu, gan savu čempionātu ar 30 plus spēlēm regulārajā katrā, pluso tur visi play-off, karaļu, kausi un tamlīdzīgi, tikmēr es neredzu to, kā baigo problēmu. Tā kad, jo nu, Spāņi, Krievi un Turki būs tie, kas uzturēs. Grieķi arī varbūt kaut kādā. Grieķi tur, tagad Grieķi var pienest ūdeni, ņemot tagad, vērā. Jā, nu varbūt ir tāds brīdis viņiem. Tas ir, nē, nu, ņemot vērā, nu, tur nekad nav bijis pilns rublis, man liekas. Bet kamēr šīs trīs valsts būs gatavs kūrēt, nu, itāļi var domāt, ka viņi ir, nu, baigi naži varbūt, jā, bet viņi šobrīd ir vienkārši vairāk ir tādi nesēji nekā darītāji paši. Un izskatās, ka kamēr Krievijā, Turcijā nauda pagaidām it kā ir, nu, turkiem jautājums, nu, vai tur tas viss viņa ekonomikas problēmas tur ietekmēs vai neietekmēs klubus. Spāņi turpinās joprojām iet uz priekšu, kā rezultātā.
Šobrīd es neredzu to kā problēmu nevienam. Nu, un var redzēt. Nu, ja kad, problēma ir ļoti liela FIBA, nu, teiksim, valstīm, federācijām tā ir liela problēma. To jau mēs esam nevienreiz izrunājuši to. Pārnāk, vai Spāņiem tā ir problēma? Nu, Spāņiem tā nav problēma, nu, redz, viņam ir ļoti daudz spēlētāji. Bet redz, viņi var izlikt ārā otro, trešo, piekto sastāju. Neskatoties ne uz ko ar visām problēmām ar FIBA, redz, Spāņi ir pasaules čempioni. Jā, bet, nu, bet tas konflikts kaut kur visu laiku stāv, un tas nav labi priekš Eiropas basketbola tavuprāt. Tas konflikts ir... Nu, Latvijai viņi katastrofāli. Ne, nu, Latvijai viņš nedara, jā, Latvijai, bet es šeit apstrahējos, nu... Tajā ULEB un FIBA līmenī tas, kas ir vajadzīgs Latvijai, visiem ir pilnīgi pie kreisajiem sāniem un neviens tur nemaz nedomā. Ā, jums nevar spēlēt tur 5 eiro līgas čaļi, ā, jums tur vēl kaut kas nulēb. Nu, nevienam tas nesatrauc, nevienam tas nav interesanti. Līdz ar to viss beigās būs, cik nu kuram to naudu, cik tas būs naudas jautājums, kamēr FIBA spēs pamatot to, ka mums te turnīrs iet, kamēr vadība spēs dabūt tās balsas no visiem tiem mazajiem, kas beidzot, kam ir iespēja tikt uz Eiropas čempionātu vai pasaules kausa daļa visas šīs sistēmas, tikmēr jau tas arī turēsies, jo nu visi sargās savu pakaļu, lai tikai iet uz priekšu, ne jau tāpēc, kad FIBA tas ir finansiāli izdevīgi, kad top čaļi nevar spēlēt visām izlasēm. Bet neskatoties ne uz ko, kas arēnā trūka skatītāji, lai nāk uz izlases spēlēm. Ok, vēl viena lieta, ko Brādovičs savā laikā piesauca, viņš teica, taisam ātrāk slēgto līgu, citādi būs beigas. Ja? Nu, viņš tādā iedomājās, nu, ka nāks te kas iekšā un neļaus. Nu, slēgtās līgas princips, tas ir, tā ir izeja? Nu, ņemot ērāk, neviens nevar nekur nokrist un tam līdzīgi. Tas ir tas klubam. No tā viedokļa tas ir interesanti klubiem, tā vienkārši iemesls pēc, ka tu vari plānot. Tu vari plānot. Savādāk, tas Eiropas klubu basketbols bieži vien ir tāds gadu no gada. Tavs ilgtermiņš ir apmēram, ko es darīšu pēc sešiem mēnešiem, kad sāksies play-offi. Jā. Nu, kaut kā tā. Nu, tas nav ilgtermiņš. Ja tu zini, pieņasim, kā klubs, ka tu spēlēsi Eirolīgā, līdz ar to tu vari domāt, tā, man jāpiesaista, šitas es varu piesaistīt sponsoru, noslēgt ar viņu darījumu varbūt uz gadiem 3-4, vēl kaut ko, jā, un tādā veidā dabūt kaut kādu piķi ilgtermiņā iekšā. A, ja tev ir tas, ka šogad mēs esam, nākamgad mēs varbūt nebūsim, Biznesa models nestādā. Nē, nu, tas biznesa... Pēc būtības. Nu, televīzijas tiesības nav. Nu, sāksim ar to, kas vispār Eiropas basketbolā strādā kā biznesa models. Viss ir, ir subsidēts. Nu, es domāju, kāpēc UEFA futbols strādā. Nu, futbols strādā, jā. Bet kāpēc futbols... nevar to basketbols darīt? Nu, labi, okay. Nu, pēdējais jautājums, mēs te aiziesim baigi tā, mums vēl jāparunās pat. Mūžīgais Latvijas jautājums. Kad vai vispār kaut kad? Nē, kāda Latvijas nekad, komanda nekad. Tiks Eirolīgā? Nebūs. Nekad? Nu, vismaz savas dzīves laikā es to neredzu. Ok, viss. Jautājums beidzās. Nu, ja tu man tā... Optimists, man prieks pa tevī. Nu, kā? Sāksim ar to. Nu, mums tad ir jānonāk līdz kam? Nu, mums ir jānonāk līdz tam, kad vienam klubam ir jākonsolidē, bet top resursi ir jāspēj dabūt visas piķis. Ir jāpanāk to, lai sponsoriem būtu interesi. Sponsoriem basketbols šobrīd. Sponsoriem basketbols bija interesants, kad mēs varējām dabūt atkatus varbūt un 85% atpakaļ no nodokļiem. Ja? Viss skaidrs. Viss. Tagad nav ne tas, nekas. Visi jautājumi pārējiem. Pārējiem pie mūsu latviešiem, pie tā, ka visiem interesē 5 mūsu latvieši. Iesim pēc kārtas visiem. Un es gribu tieši sākt ar labākajiem. Ja? Nevis ar sliktākajiem, bet ar labākajiem. Vai arī pēc dārgākajiem. Nu, mēs, sāksim ar dārgākajiem varbūt? Nu, mēs, ko mēs varam teikt ar labākajiem? Nu, nē, tas, nu, kas šobrīd ir labāk numur, statistika? Nu, tīmēr numur viens, nu, tas nav viens. Viņš ir viens A, viens B un viens C. Ja? Nu, pārējie tur ir pagaidām. Labi, bet šobrīd viņš ir, nu, viņš ir numur viens. Viņš ir top čals. Bet pakomentēsim viņu spēli, ko tu redz, kāda, teiksim, viņš salīdzinot ar pagājušiem gadiem, nu, viņš ir... Nu, Eirolīgā, es nezinu, viņš arī, top viņš, spēlētājs. Viņš arī cita loma, viņš beidzot ir nonācis komandā, kur viņš varbūt tā otra, nu, kur viņš ir numur divi čalis, jā, ja tajā, ja Olimpiākus, viņš tur ir, vēlns nezinu, kurš tur pēc kārtas ar bumbu. Bet viņš arī Baskonijā tas pats bija, jā. Nu, jā, bet tad viņš jau varbūt nebija, cik tas bija tomēr. Viņš Zenītā nebija slikti arī spēlē pēc būtības, jā, viņam Krievijā vispār, man liekas, ir tīri. Mīlestības, jā, tur vairāk lielāk, bet. Ko tu redzi viņu spēlē? Piemēram, es personīgi redzu tas,
ka Jānim ir viena liela viena īpašība. Tā, ja tev ir aiz muguras, kas tev atbalsta, nu tad es spēlēšu. Bet tiklīdz sākās kaut kāda, nu teiksim, konkurence, ka viņi sāk raustīt, viss Jānis pazudis. Nav viņš vairāk. Viņam šitā iet pa kalniem, tad viņš nospēlē, nenospēlē. Es tagad kā, viņš iet vat šitā te. Nu, es redzu, viņš turpina darīt to pašu, viņš turpina būt ļoti vispasīgs spēlētājs, gan vienā, gan otrā galā, ka viņš nekrīt ārā no kaut kādā tur, ka viņš aizsardzībā nav caurums vai kaut kas tamlīdzīgs. Ja? Nu, kas... Viņš ir tagad spēlētājs uz abos galos. Ja? Viņš ir spēlētājs abos galos, tas viens, nu, kas ir Himkiem ārējā līnijā, nu, tas patiesībā ir vajadzīgs, jo, nu, būsim godīgi. Švec vispār, tas vispār tā kā piemēkals dāvu. Dairs jau arī nav nekāds tur spīdeklis. Nu, labi, bet Dairs vismaz kustās cenšās. Tas vispār stāv, tā kā tad miets visu laiku. Iespējams, nu, viņam ir... Bet uzbrukumā viņš jākal neatsverams. Nu, viņš ir neatsverams, bet tāpat laikā nu, viņš ir arī. Nu, ir lietas, ko viņš varētu noteikti darīt labāk. Nu, jā, bet es domāju, katrs no mums būtu gatavs. Viņam tajā galvā tur arī putni vēl CSK viņi neņēma. Es domāju, ne tikai tāpēc, ka viņš dārgi maksā, bet viņš pēc tā stila neiet. Jo tur viss kapā, tur ir noteikts katram minūtes un katram jāatstrādā. Šveici jau spēlē 30 minūtes un skatās pēc tam puslaikā skrien, kāda viņam statistika ir. Ja? Nu, katrā gadījumā mēs kā treneris man ir pretīgi skatīties, kā viņš spēlē. Viņš ir nolaidies. Ne, bet, viņam tas talants ir milzīgs, bet tas stils, ko viņam atļauj, nav pieļaujams. Viņš ir shoot first Charles, bet neskatoties ne uz ko, viņš tāpat savus 6-7 piespēles pa maču ir spējīgs atdot. Ne, talants ir briesmīgs, ja tu viņam vēl piespies spēlēt komandas interesēs aizsardzībā un viss nebūtu. Viņš kļūdās, viņš iet tā kā, zini, pa parku apakaļ. Ja? Nu, labi, jā, nē, nes tik stāsts. Tas ir visa viņa karjera uz to balstīt. Nu, jā, bet, ja viņa piespies to pasēdēt bišķi svaru zālē nedaudz vairāk. Nu, jā, nezinu, varbūt viņš salūst tur. Nu, var jau būt, bet nu, viņš ir, saprot, viņš ir tāds sarkociņš. Nu, ja viņa uzģi, Ja viņš būtu daudz spēcīgāks tīri, varbūt pielicis, tajā, nu, investēt visu vasaru, strādājot pie savu fiziskā, tad tas arī būtu Šitā ir vecā tēma par Bet, Latvijas basketbolistiem, tā bija tēma, kurā visi vasaru izmantoja nu, savādā. Tā, nu, gan Tima, gan Bertāņš šobrīd ir klubā, kas reāli var būt Final Four. Nu, Jā, nu, pēc sastāvu viņi ļoti spēcīgi komandu. Nu, pēc sastāvu ir ļoti Jere, daudz spēcīgi. Jere, nē, nu labi, ja mēs Himkas tagad panalizējam, tur tomēr tāds Jereb kaut kas ir, kas spēlējas ar Golden State Warriors, nu, tomēr tas ir no pēdējā līmeņa komanda. Un... Domā? Nē, nu tagad, jā. Bet tad, kad viņš spēlē, tad jau viņi bija topā. Nu, viņi finālā bija un... Un tā, es domāju, ka viņš Nē, nu, ir tā motivācija, viņa, nu, pavisam citu čau, nu, viņš atnāk. Nu, vispār komanda ir ļoti laba, bet pēdējais jautājums par Jāni, vai viņam nevajadzētu aizbraukt uz NBA pamēģināt spēks? Viņš varētu aizbraukt uz NBA jo pamēģināt. Jo viņš ir spēlētājs uz abos galos. Tā kā mēs redz, kāpēc Dairis nesanās? Tāpēc, ka viņš ir spēlētājs uz vienā galā. Nu, sāksim ar to, cik šeit vienmēr viss nu, atdursies pret vienu jautājumu. Nu. Vai ir vērts, vai tu gribi braukt uz NBA, lai viņus tur saņemt varbūt divas, trīs reizes mazāk, nekā tu saņem šeit? Tas ir cits jā. Es vēlreiz saku, es tev kā speciālistam prasu, vai viņam nebūtu vērts riskēt un aizbraukt? Nē. Viss kārtībā. Tāpēc, kad es cenšos uz to skatīties Bet, ļoti... Bet iedomājies, tu pēc 20 gadiem sēdi, tā kā es te krēslā vai 30... Un kur tu spēlē, kas tad Himki jau sen nomiruši? Kas tur ne... Sabot, A, tur es spēlēju NBA kādreiz, saprast. Jā, un es... Vētri vēl tagad piemin visu, ka viņš ir NBA spēlētājs, viņš tur 20 vai cik spēles nospēlēs. Viss... Bet viņš ir NBA spēlētājs. Nē, nu labi, nu... Nu, bet kur ir jautājums? Es tev prasu. Nē, viss ir jautājums. Kas ir viss? Viss ir jautājums tajā, kas mums katram ir cilvēkam prioritāts. Viss, jā, tu, var, tu saki, jā, es tagad varu sēdēt krēslā un domāt, nu, ka es varbūt nevspēlēju NBA un tomlīdzīgi, jā. Tāpat laikā mēs varam smieties. Varbūt Jānis Tima pēc gadiem 10-15 sēdēs savā krēslā ar zelta rokturiem un kristāla glāzēm priekšā. Teiks, jā, es nespēju. 10% sportisti nobankrotējuši, tā kā piedomā, bet... vienalga, cik viņiem maksā, viņiem naudas nav. Evo, davai, mēs aiziem tālāk. Ejam tālāk, Dairis Bertāns, ja? Viņa, teiksim, visi tie, teiksim, mēs abi te sēdējām un redzējām, ka viņš 9-0 no, pret Melnkalu nomēr, un pēc tam NBA, un pēc tam tur, un pēc tam atkal pakomentē visu to viņa. Bet viņš ir šūtājs. Nē, bet viņš ir tā kā, beidzot, tā kā atrada savu vietu. Es domāju, ka šī nav īsti viņa vieta, tāpēc, ka viņš ir patiesībā, nu, viņa, labi, viņš tagad pēdējā mačā aizgāja sākuma sastāvā, bet... Nu, viņš tā pamazām iekaro vietu.
Es nezinu, ka viņam būs grūti to vietu iekrot, ņemot vairāk pēc savas būtības. Nu, labi, Šveica spēlē ļoti daudz kā saspēlnieks. Nu, teiksim, viņš ir ball handlers. Nu, jā, nu, ne, nu, viņš ir jādod rezultātus piespēles, tāpēc nu, tas nav tā, ka viņš ne, tikai viņš mēt. Viņš ir ball handlers, kurš ir bet, visi... bet tāpat laikā, nu, viņš un Dairis ir nu, pēc fiziskiem parametriem, pēc, nu, viņi spēlē vienā pozīcijā, savā būtībā. Principā viņi vienā spēlē. Viņi ir, nu, nu labi, nu, Šveica, protams, uzbrukumā ir daudz, daudzpusīgāks nekā varbūt Dairis. Nē, bet tas stils ir līdzīgs, jā. Bet stils ir līdzīgs, abi divi ir, nu, tādi stiegrēni, tad, kas daudz ko tieši var uzbrukt, varbūt no perimetra un tā, bet un šī, tāpēc es saku, šī varbūt nav īsti Daira vieta, ņemot vairāk, kad nu, viņš dala to. Bet treners uzticās. Ne, trener... Tas nav maz. Tas nav maz. Nu, iespējams, kad, iespējams, kad sezonas gaitā tas laiks varbūt augs, viņi atradīs ja, labāk to. nu, ņemot vairāk, ka viņi ir iesākuši ļoti sakarīgi. Jā, bet jo... viņi ar tiem grieķu treneriem tā iekrita iepriekšējos gads. Viņi mainīja tos treneri kā zeķis un saprat, ka tomēr Kurtinaitis ir labāk. Kāpēc viņi atsauc apakaļ? Jā, es zinu, Rīmas, viņam ir savu mīnus tādu. Bet viņš vismaz krieviski runā, viņš vismaz tur saprot, kas notiek, kā, jā, viņa, saprot, arī jau Brādovičam nav viegli laiku, un arī visi, atceries tam Laso un visiem, teiksim, kas tur ir treneri, visiem ir kaut kāda krituma un kāpuma, nevar jau visu laiku to, mēs teicam. Jā, viss jau ir, es domāju. Bet viņš ir Himk treneris, man tā liekas pēc savas tāds. Es domāju, ka vienkārši jautājums tā, nu, vai sezonas laikā atradīsies tā, tā ķīmija, kad Šveica un Dairis var spēlēt vienlaicīgi laukumā, nu kā viens un divi, un tur dalīt, kurš un kurā. Tā kā Vesbruks ar Harden? Nu, ir, protams, teikums, ir nesalīdzināsim pirkstu arī, jā, bet, bet nu jā, nu mēs tā domājam. Mēs jau varam arī. Bet savas būtības, un Tima spēlē kā trīs, nu, un tādā veidā, nu. Viņš jau var četri vairāk spēlēt, Tima jau. Nu, viņš var spēlēt. Nē, nē, bet Timam ir tas, kad, redz, kā četri, viņš tiek vairāk pie metiena. Viņam metiens ir baigi uzlabojies līdz ar to, ka viņš met brīvāk. Metiens jau viņam nekad nav bijis jā, slikts. Jā, bet viņš bija drausmīgi nestabils. Tagad viņš ir, vismaz tagad pagaidām ir stabils. Ok, ejam tālāk. Nu, lielākā, varbūt, lielākā nu, sensācija vasarā bija Jāņa Strelnieka noslēgšana līguma ar ACSK. Un vēl lielākā vilšanās, kādu viņam lomi tagad iedot. Ja? Nu, vismaz man personīgi. Ja? Un varbūt tu pakomentē, kas... Nu, skā, nu viņi parakstīja viņu, viņš tajā brīdī izstījās, ka varbūt varuši varētu būt sliktākajā gadījumā numur 2, jā, uz kaut kādām 20 minūtēm un tam līdzīgi. Labi, tad viņi parakstīja Ron Baker, nu, kurš arī silda beņķi, jā, nu, kas... Viņš ir, principā, trešais spēlētā. Viņš, gan Bakers ir trešais, un viņš ir, varētu teikt, ceturtais saspēlētājs. Un viņi parakstīja Mike James. Nu, tad, kad Mike James kļuva viņiem pieejams, nu, tas ir automātiski CSK, nu, paņēma čali, jo Mike James teorētiski ir tas, kurš var aizstāt de Colo, nu, tādā veidā. Jā. Brīžiem jā, brīžiem nē, jā. Nu, viņi ir bišķi savādāk spēlētāji, bet, jā. Nu, saprot, nu, de Colo jau arī bija tas de facto saspēles vadītājs CSK sastāvā. Nu, jā, tad varētu teikt. Nu, labi, Rodrīgas vairāk tur ir. Nu, bet, saprot, Teodosič bija vairāk. De Colo tik daudz spēlē ar bumbu. Nē, nu, viņš bija kā, nu, jā, viņš bija līders, jā. Nē, nu, jā. Nē, kā, bet, nu, de Colo tik daudz spēlē ar bumbu, ka viņš arī, nu, pats veido to saspēli. Un James ir arī, nu, līdzīgi tips spēlētājs. Tas, ka Jānis nebūtu varbūt spēlēt tik daudz, kā gribētos, nu, tas nav pārsteigums, ņemot vairāk kādas iespējas CSK parādījās pēc tam, ja? Nu, kad, pēc tam, ka viņi parakstīja līgumu ar viņu. Skaidrs, ka diez vai pie līguma parakstīšanas strenāks domāja, ka nu, parakstīsim vēl tad divus čaļus ar ierakstiem ne, NBA. Ja vienāk tāds piedāvājums, es domāju, ir aģents viss pareizi izdarīt, bet, nav jautājumu. Bet, pirmkārt, nu, Strelnieks noteikti ir labāks spēlētājs nekā Bakers. Tas par ir viens. To neviens nešaubās. Ar to neviens nešaubās. Skaidrs, ka... Bet vai to domāja Gudis? Nē, nu... Saprot, Strelnieks nav īsti tas... Viņš nekad nebūs tas NBA tipa spēlētājs, vai ne? Jo viņš ir tas, tā kā, kā mēs sakam, Latvijas serbs. Jā, tas, jā, nu viņš tāds tam, ļoti gudrs spēlētājs. Jā, nu un tā arī tā Eirolīga, nu, kā mēs runājam. Un Eirolīga cenšās grib iet uz to tuvāk tam NBA modelim. Un līdz ar to tas saspēles vadītājs, kurš reāli veido saspēle, kurš cenšās visu uztaisīt priekš citiem. Nav tā lielākā prioritāte. Bet kāpēc es par to par Strelnieku tā nestrācos? Pirmēr, sezona gara, pietiekam daudz spēles. Līgumu neviens tev nelauzīs. Nu, pat ja arī lauzīs, tāpat tu savu piķi dabūsi, jā, tas ir viens. Bet jāga jau nav lauz, tāpēc, ka tur traumēt spēlē. Nē, tu var notraumēties, viņam jau vajag dziļumu spēlēt. Mēs sāksim jau to, ka
Mike James ir tāda tipa spēlētājs, kur ir, tas nav pat augšā lejā, nu tas ir čals, pat nevar tā teikt, nu kur ierakst par kuru neviens no viņu bezmazliet bijušajiem komandas biedriem nesūdzās, ka viņi vairs nespēlē kopā. Jā, jā, ar Manī Milano nu šobrīd visi apmēram cigārs mutē, ķeļa vairs nav, viss forši, mums komanda spēlē 4-1 bilanši šobrīd Eirolīgā, viss ir forši. Jā, ķip, rezultīvākais čals komandā ir projām, bet redz, mēs spēlējam labāk nekā pirms tam, kāpēc, tāpēc, ka nu, viņš neatrod kontaktu ar saviem komandas biedriem. Jā, nu mēs gaidām to, ka tas Mike James, jā, un nē, kas man vispār pārsteidz, pirmkārt, Jānim, es nekad dzīvē nesadzēju ambīcijas, jā, viņš tāds ļoti piezumēts, un tā, ja dod, ņem, un viņš tā iet pa pakāpienu uz augšu, nu viņš tagad, es domāju, karjeras augstākais punkts, viņš ir ticis Eirolīgas superkomandā, Un es domāju tā, ka, zin kā, es, piemēram, viņa vietā jau būtu trakojis tādā veidā, es biju pieredzis spēlēt no A līdz Z 30 minūtes, un ja es nespēlēju, tad es vismaz grauz grīd, bet es tur gribēju tikt. Ja? Jānis gaidīs savu brīdi, es domāju, kad viņam tā lieta apmierina, teiksim, viss tas kontrakts apmierina, klubs apmierina, es domāju, ja, un savas iespējas viņš izmantos. Psiholoģiski, man liekas, viņš ir gatavs sēdēt tur. Man tāda aizdod. Nē, nu tas ir... Bet tas ir ļoti svarīgi priekš sportistu, lai tu nesēji sviestā, zin kā, tu nelaiž, nu kad izlaidies? Es zinu, kad es biju tieši pirms izlase, nu pēc es izlases, man tā raustīja. Un tu nezini īstā brīdī, kur tevi, kad tevi izmetīs ārā, kurā brīdī, jā, tu zini, tu jau zini, cik tu spēlēs, kad tu spēlēs, un tas ir cits stāsts. Tā kā es nedomāju, ka Jānis tur baigi būs zaudējis kaut kā psiholoģiski. Pirmkārt, nu tā ir viena no lietām, nu tā ir tad karjeras iespēja uz lielo peļņu, nu savā ziņā, nu tas līgums. Nu, tur tas līgums ir miljons, man liekas. Ne, nu, jebkurā plus gadījumā. Minus. Bet tā ir tā, nu. Un tur nauda samaksā. Salīdzinu no citiem. Nē, nu skaidrs, tu aizies uz kaut kādu Grieķiju vai uz Turciju, tu nekad nezini, tieši tā, un ar to nestabilitāti, kas bija Olimpijā. Vai Olimpiakos, viņš jau gaņo, ka, ja būtu tā stabilitāte un visi skaidrīja par Olimpiakos, nesaka, nehop, viņš varbūt arī tur būtu palicis. Nu labi, es domāju, tur Blats tās arī ir baigi, viskiem Zura Blats, tas atsevišķi tās. Ok, ejam tālāk, nu ir, kā teikt, ir... Viens ļoti labs stāsts, tas ir Rolands Šmits, kurš spēlē maz, bet efektivitāte ļoti augsta. Laba, nu, pēc tavām prognozēm ir tas, ka Barcelona šobrīd labākais klubs. Nu, vispār Rolanda Šmita, teiksim, perspektīvas, kādas turēdzi viņam vispār? Nē, nu, ņemot vairāk, ka viņš jau šobrīd nav bijis izīrēts. Es pirms sezonas teicu, ka tā varētu būt alternatīva, kas ar viņu varētu notikt. Tad es domāju, ka tas arī nenotiks visdrīzāk visas sezonas garumā. Nu, Spānijas klubi, Barcelona tīpaši, viņiem ir jādomā 90 spēļu perspektīvā, nevis tikai tieši šobrīd un tagad. Mēs varam runāt, jā, redz, kā aizgājas Barcelona, tagad zēž uz solīnu. Tā, ka viņš parakstīja līgumu, nevienam pat sapņos nerādījās, ka Mirotičs varētu nākt. Tieši viņa pozīcijā. Nu, protams, ka tas ir tieši viņa pozīcijā, viņam jau tā, nu, it kā teorētiski bija. Bija jākonkurē ar daudziem citiem čaļiem, jā, un tagad atnāca čals, kas paņem reāli lausties no minūtēm, un tev paliek tas, kas tev paliek. Jā, un, zin, kas palicis viņam? Viņš topos visur tiek iekšā dankiem, briesmīgajiem un viss. Nu, tas ir... Tā trenera izteikuma pagājušajā gadu par to, ka... Nē, nu klausies, nu Pešič, tas ir nu tāds žuks, nu man viņš riebjās, es nevaru uz viņu vispār, es atceros viņu no 90. Gadiem vēl, viņu to stilu, mēs vēl tā, viņš bija ķelns treners vēl toreiz, nu jau tad viņš tāds nepatīkams bija, ja? Un tagad arī viņš ir tik sodīts no līgas puses, tik sodīts izmeklēšana veseli uzsākt pret viņu, pret to, ka viņš izteicās pret to Nakbāru, to kolektīvā līguma ietveros un tur spēlētā aizsardzībā, ka var darīt tā vai šitā. Jā, nu viņš ir tāds mazais karals, bet tas, ka viņš ir iegūs, nu, Rolands ir iegūs viņu uzticību, tas ir kaut ko vērts. Nu, zikā, ko mēs varam runāt Eirolīgas kontekstā, tā uzticība, nu, 5 minūtes spēlē. Nu, labi, bet viņš, paklausies, komandā tāda jaunie kapātāji vajadzīgi. Es sapratu, varbūt komandā līderi, bet tāds, kas Mirotič katra treniņa tur stum ārā visu laiku treniņa, tāda ir vajadzīga. Nē, nu, viss ir kārtībā, nu, arī tādā līmenī kapājot par tādu čalu visu laiku treniņos, un tas ir tikai pozitīvi priekš viņa, jā, un viss ir labi. Nu, vienkārši tas, es ceru, ka nu, viņš sagaidīs arī bišķi vairāk kaut ko nekā tikai 5 minūtes spēlē, bet arī, labi, lielās minūtes ir iespēja redzēt vairāk Spānijā nekā varbūt Eirolīgā šobrīd viņam, ja mēs šeit runājam par Eirolīgu, it kā, bet es domāju, Spānijā ir tas, kur
viņš drīzāk varēs vairāk parādīt. Un, nu, un, protams, arī varbūt pret kaut kādām tur vajākajām komandām Eirolīgā, kas ir tāds visai nosacīts jēdziens. Jā, jo, nu, šobrīd, kas ir vajākā komanda Eirolīgā? Jā, Valencija uz doto brīdi, ok. Viena no top Spānijas komandām. Jā, līdz ar to, nu, tad jebkurš klubs Eirolīgā var uzvarēt praktiski jebkuru klubu, jebkurā dienā. Jā. Un tu nevar atļauties sezonu iesākt tur 0-4 un domāt, ka mums viss ir kārtībā. Nu, mēs varam noteikt, ka kāds latvietis šogad vinnēs Eirolīgas čempionu titulu? Jā. O, tas man patīk. Es uzskatu, ka Eirolīgas Final Four patiesībā, nu, ja tu man prasi prognozēt, Eirolīgas Final Four būs 4 latvieši. Ok. Tā, nu, pēdējais latvietis pārsteigums arī attiecīgi, kad spēlēs Eirolīgā, Rihards Lomašs, ticis ir Asvelā, Villarbāna komandā. Un arī starts ir ļoti veiksmīgs viņiem, godīgi sakot, pat pārāk veiksmīgs. Un kā tu papētīsies, kādas tevi domas pa viņu? Un, Nē, es kaut kā Lomažu to karjeras attīstību, labi, viņš varbūt ir izlaidis vienu posmu, bet var teikt, ka viņš iet pēc līdzīgas arkas, kā nu, strēlnieks gāja. Nu, lēnām, pakāpeniski, lēnām. Tas, kad jā, viņš ir aizgājis uz Asvelu, kas ir Eirolīgā, bet tepat laikā no Asvels ir Francija, kas it kā, nu, piedod man, tur arī basketbolu māk spēlēt. Nē, visi māk spēlēt. Nu, tas mēs runājam, nu, piņusim, ja strēlnieks savā laikā būtu aizgājis varbūt arī uzreiz uz kaut kādu Franciju, nevis tur uz Budivēļņiku, ja, nu, kaut kāda, tas solīts varbūt viņš arī būtu līdzīgi, bet tā trajektorija lēnu garu, jo tā, ka mēs runājam par Lomašu. Gaidīt, ka viss kaut nomirst viņu konkurentu, un viņš lēnām iet. Nē, nu, jo viņš ir, jo Lomašs, viņš, čals, viņš progresē ar gadu. Ja mēs runājam, tā, ka bija kaut kādi, jā, U16, U18, viņš tur viens no izlases līderiem, bet lai kāds runātu, ka jā, nu šitas ir tas čalis, kas tur griezīs Eirolīgā pēc gadiem un stabili, jā, griezīs Eirolīgā, nu nē, nu tas neviens tā uz to neskatījās, bet pakāpeniski, viņš progresē, viņš pilnveido savu spēli, kļūst labāks. Mēs te runājam, bet Čalkas Eirolīgā griež vairāk kā 10 minūtes spēlē. Nu, tas nav maz. Nu, pat ja tu nāc uz mājiņu. Tas ir ļoti daudz. Priekš pirmā gada, nu, tas priekš Čalkas ir spēlējis Ventspili, vēl sazina, tas nav nekāds tur superklubs. Top, ne tikai klubs, bet nespēlē nekāda top čempionātā. Parasti, ja tu spēli kāda top čempionātā, tev paņem. Tā kā Arvīds Rasa pasaka, kad būs Ķelnē Final Fourā 4 latvieši. Nu, tas ir reāli vai nav reāli? Es domāju, ka tas ir reāli. Bet tad jābrauc skatīties. Lomašs gan nebūs viens no tiem. Ko tu zini, pagaidām viņi nu labi, skaidrs, ja Asvēl. Nē, nu es tā saku. Kā koeficients uz Asvēl ir? Asvēl, ko uz uzvaru čempionātā? Es tur drīzāk, ka esmu tās viņu play-offs. Tikšana uz Final Four, labi. Tāds nav droši vien vēl izdomāts. Ok. Ir pa, ka viņi uzvarēs Eirolīgu. Ir koeficients 126. Tad jau nav tik daudz. Nav jau šitas Lesters 1-500, tā kā okay. Nu, labi, jautājums vai vispār, kāds, nu, cik daudz vispār šādām līgām kāds ir gatavs dot 500 koeficentu. Nu, te varētu 10 000 dot uz vilnu. Nu, jā, kaut kā tā. Jā, ok. Nu, ko, esam latvieši izanalizējuši un tiešām, teiksim, prieks ir, ka katrs kaut ko dara, bet varbūt gribējam kaut ko labāk. Bet tagad pāriesim pie visu kopējā čempionāta. Tev varētu formula kāda? Notiek tagad vispār, teiksim, komandas spēlē, tad astotnieks, kaut kāds mistisks play-offs līdz trijām uzvarām, un pēc tam atkal ir Final Fours. Tev var... Pilnība apmērina. Apmērina tev tā formula. Man pilnība apmērina. Tur, viņiem it kā, viņi paņem visu, viņiem ir tur mājās izbraukumā, un tad viņiem ir tas play-offs, un tad viņiem ir Final Fours. Tev prāt, Final Fours, nu tā kā NCAA sāka visu to... un Eirolīga pārņēma, tavuprāt, tas ir vairāk tāds tie... moderns? Vai viņš... Zini kā, tas ir vienkārši no tā, pirmkārt, ņemot vairāk, ka tas nav nacionālās čempionātas, tev piespiest klubus vēl domāt par to, ka mēs pusfināli finālā griezīsim līdz kaut kādām tur uzvarām. Jā. Nu, tas bieži vien, nu, tas pirmkārt palielina tev to spēļu skaitu, ka tev ir jābūs jāsāk domāt, kā mēs tiksim cauri tev gaļas mašīnē, ka tev ir jābūt savā pīķī, divos čempionātos būs nozāja vienlaicīgi, jā, tā vietā, lai tu tiktu cauri pirmai play-off kartēm, tad Final Four, nu tad vienu nedēļas nogali, jā, kur tev ir jāatrod. Jāatrod viss tas spēks, jā. Un no intrigas viedokļa tas jau arī, tas iedod intrigu, mm-hmm. Nu mēs te varam, katru gadu mēs te runājam, cisaks, jā, bet skaidrs, ka sērijā līdz 3 uzvarām CSKA visdrīzāk, nu, to titulu būtu paņēmuši iepriekšējos gadus pietiekami daudz reižu, jā, nevis aplauzušies tur pusfinālā. Bet tajā vienā spēlē.
Nu, sagriežās kaut kas un viss. Nu, tieši tā, nu, tas ir viens mačs, un tāpēc tas ir interesanti. Un, tāpēc es saku uz doto brīdi, jo tu man prasi, nu, kā nu, pateikt, kurš uzvarēs. Tur ir, es redzu kaut kādas, nu, tiešām, nu, ir sešas komandas, kas varbūt reāli var arī uzvarēt. Bet tam tagad mēs redzam, kad iesāks reāls apakšā Fenerbahčā. Nu tas ir tā, tas Nē, ir nu, tā. Saka... bet tomēr tas tāds rādītājs tas, ka kaut kādas komandas atkal viņas var uzvarēt, ja? Protams. Nav tā, ka tur, nu ko, iesim par čempionātu kopumā, bet viena tēma, es tomēr gribēju tēmu izrunāt, tas ir Mirotić, ja? Viņa stāsts, es cik ļoti interesanti vispār to viņa stāsts izlasīja, to, kāpēc viņš ir atgriezies Eiropā, ja? Un ne tikai tas, ka viņš tur pa purnu dabūja no Portis, bet vispār Čalim nepatīk tas, ja viņš būtu Čikāgā palicis un spēlējis ilgas gadus, noteikti viņš arī nebūtu nācis, bet tur tas stāsts bija ļoti vienkārši, ka viņa aizmainīja tur, pēc tam akal tur, un viņam ir ģimene, un viņš gribēja vienā vietā nosēsties un vispār turpināt. Viņš jau nezina, vai viņš būtu palicis atkal Toronto, vai tenī Milvokos, vai kur viņš būtu, nu, baigā. NBA ir tā, tu sēdi un vienu dienu tev izmaina atkal. Ja? Nu, un viņš tā. Ir no tiem konfliktējušiem tipiem, ja? Kurš vienā komandā ilgi nevar nosēdēt. Ja? Un viss tas konflikts ar Real Madrid, ja? Kā viņš aizgāja prom un tagad viņi te svil pārā vispār. Pa Mirotić vispār interesants stāsts, ka ja kaut kur varat izlasiet pa viņu, nu, es godīgi sakot, biju diezgan tāds pārsteigts. Bet... Ja, nu, katrs jau cilvēks ir individuāls, nu, pasties, nu, mēs... Nu, bet viņš ir vienīgais tāds, kurš var spēlēt, saprot, ir trīs grupas, es izlasīju, ir trīs grupas, Eurolīga, NBA, ir viena tāda, kuri nekad, nu, kā saka, nebrauc tāpēc, ka nu, viņam tur nav garantijas, tur tāds Bodiroga bija un Papa Lukas un visādi tur bija Džek. Tālāk ir viena grupa, kuri aizbrauc un atbrauc atpakaļ, tur ir Sikēvičs, Navaro un Vesel. Un trešā ir, kuri aizbrauc no Eiropas un paliek. Un Mirotić bija trešajā grupā. Un viņš nes kaut kā pārvietojas uz otro grupu. Bet tas ir tīri psiholoģisks jautājums. Tas nebija ja, mēsterīgs jautājums. Redzi, nu, tas vien... Jo viņš jau teiks, ka mēsterīgs spēlētājs. Kā jūtu, viņam bija gatavi piedāvāt, ka vajadz 45 uz 3 gadiem. Nu, tā kā un viņam tas redz, neapmierināja. Bet, zin kā, nu, redz, tu arī saka, nu, viņš varbūt tas konfliktējošā tipa čālis, kurš nevar ilgi nosēdēt. Nu, kaut kas viņā tur nav. Nu, pasties uz sevi, nu, tu arī esi konfliktējošā tipa. 16 gadus vienā komandā. Es esmu vispār, kur vienā, zin kā, es, redz, ir viens lietas, kāds tu esi cilvēks, a otrs ir Labi, spēlētājs kāds. Tā laikā tev nebija baigi daudz opcijas. Bet nu, man bija savienībā. Trīs opcijas. Man bija CSKA, divas reizes viņi gribēja raut man prom. Vēl viena opcija bija Žalgiris, aiziet, ka viņi Eiropkausos sāk spēlēt, ja. Nu labi, te būtu Latvijas-Lietuvas kara sākušies, ja, nu kaut kādi, ja, bet toreiz aiziet bija, nu, daudzreiz pat vieglāk nekā tagad aiziet. Toreiz, nu, kā, ej, armija jau viss, tu cēs, kā nav problēmas, nu, tev paņēma armiju un neko tu nevar izdarīt, ja. Tā ļoti daudz izdarīja. Mums tev arī būtu ģenerāli iespaču tagad, jā? Tomēr, zin kā, VFSP tur tas ir atsevišķi stāsts, tas bija tā kā ģimene un kā. Redz, es, man personīgi, tu man prasi, es saku, man, piemēram, ja spēlētu vienā sezonā, nu vienā komandā es arī viņu jau pabeigtu. Jo man, man nepatīk arī tā mētāties, ka tev maina kaut kur vai ne. Ja saprotu, tomēr tādu spēlētājiem ir baigi svarīgi kaut kādu... stabilitāte, ja, un ja tu saki, kad, piemēram, nu, bet tas ir katram individuāli. Jā, bet redz, kas ir Eirolīgas samaksāja 5,4 miljoni, es saprotu, švedam 4 tur pār miljonu samaksā, tāpēc ka Krievijā vienkārši slimi, viņi gribē dabūt vien krievu spēlētāju, lai nāk, bet 5,4 miljonus maksāt Mirotićam, ja, kas, nu, kā vispār tas space cap un vispār tur, nu, kā tas darbosies nu, vispār nākotnē. Sāksim, to Eirolīgā cap space nav, tas ir viens, un kamēr Barcelona ir viens no pelnošākajiem klubiem futbolā. Nu, jā, nu, kā 70 miljonus, gan reāls, gan šitas te ADV no futbola ienākumiem, ADV basketbola. Nu, bet viss, nu. Jā, tas bet tas atceries, kā nav futbols. Nu, nav tas... Rīgas doma arī atskaita. Rīgas satiksmē regulāri tieši tikpat. Nu, tā ir problēma. Nu, ne, nu labi, bet, mēs jau to redzam bet tas ikdienas... jau nav tas models. Redz, tagad, piemēram, viens sēdes viestā samaksā 10 miljonus. Nu, redz, Džurans jau pateica, ka viņš grib beigt karjeru Barcelonā. Nu. Kobar teica, ka gribēja Milānā spēlēt, un tur vispār tā kā, kaut kā jau būs. Nu, saprot, tas Tīnbrauc spēlēt... No NBA tā kā... brauc spēlē, tāpēc, ka tur vienkārši maksā piķi vairāk. Jā, nu, arī ne, viss, no tiem vidēm, tāpēc, kāpēc jūs Eirolīgu nebrauc? Tāpēc, ka Eirolīgu tā... Nu, spēlē maksā mazāk. Jā, bet, saprot, Ķīnā tev samaksātos, nezinu, cik tur, 2-3 miljonus, tur nospēlē 3 mēnešus un jā, pats dzīvēt. Vēl cepuram brauc mājās tālāk. Nu, tev ir starpība, vai tev ir jānospēlē tur Ķīnā, tev ir jānospēlē tur 34 spēles regulārajā.
trīs play-off kārtas jāizspēlē, un tu esi martā, tu jau esi pilnīgi brīvs kā putns, jā. Un tas arī visu Eirolīgā, kamēr visa pirmsezona, tur septembris, līdz tur jūnija beigām, tur mēs griežam, jā. Nu, tas tur, tā, un jau nacionālais čempionāts, tas, tur ir tās lodzes, nu, pietiek tas, tieši par to jau es tās, es saku, Spānijā tev salasās 90 spēlēs, ja tu esi top komandā. Tā kā NBA apmēram. Nu, tieši tā, nu, tad mēs te varam runāt par ko. Tu izlases vēl. Un tev tur nav, Spānijā tev nav tur CBA, kas nosaka, tu vari trenēties tik un tik, un nu, tev nevar, nu, klubs tev nevar tur likt darīt to un to. Eiropā apmēram tev stāv tur viens idiots ar pātagu varbūt, un gatavs viņu vicināt. Nu, redz, Brīnes atnāca, tāpēc, ka viņa ģimenes problēmas bija, un, teiksim, nu, kaut kāda spēlē atgriežās, bet... Bet parunāsim arī šā kontekstā, tavuprāt, sezonas MVP, kas tie paši Mirotičs, Švecs un varbūt vēl kāds? Švecs nebūs MVP, tas ir skaidrs. Labi, nu kandidāts viņš ir. Nu, labi, teiksim tā. Bet Eirolīga... viņi tiek Final Fourā, viņš var stabili būt. Nē, nu, MVP, MVP, man liekas, es nezinu, viņi dod viņi par... Viņi dod pēc sezonu, nu, man liekas, ka regulāro dod. Nu, viņi dod par regulāro, nu, es nezinu, nu, vai... Nu, tavuprāt, kandidāti bez Mirotiča un Šveda, jo viņi statistikas varbūt būs tāda karaļa nosacīta. Nu, kas vēl tavuprāt ir tādi tumšie zirdziņi vai vēl... Nu, tumšie zirdziņi ir atkarīgs, kā Bayerns nospēlēs sezonu, jo tur es redzu, ka arī kāds varētu nospīdēt, vismaz manuprāt, jo, nu, tā no CSKA. Nu, James diez vai, tur viss spēlē vienādi. Nu, tur tik daudz ir, tur tik daudz tur nevar izcelt, tur vai grūti ir izcelt, jā, nu jāskatās, kā Fenerbahče pacelsies uz augšu. Tiem arī tagad baigais pārējais periods. De Colo arī varētu mierīgi. Nē, nu, protams, ka viņš var, nu, bet es jau smējos, nu, tur visu skolu, 13+6. Aiziet nu, uz priekšu, viss iespējas. Jā, bet Milāna arī ir tiešām interesanta komanda. Nu labi, pārējiem lēnām uz pēdējo jautājumu, tad prognozējam play-off, top 8. Jā, tev ir saraksts, viss komandas saraksts var iziet no sārā. Es pierakstīšu. Jā. Jā, nu nekas var sameklēt, mums jau tāpat ir, kā teikt, laiks padomāt. Nu, tavuprāt... Tu gribi, lai es saku tev secīvākā, es domāju, nē, kā es finišos. Tūliņ, nē, viņš panalizēsim, kas te kas un kā, un... un nē, kas tavuprāt ir šobrīd, nu stabili? Astotnieki. Kur ir septiņas komandas būs stabili. Nē, nu, ir tādi, kas var... Septiņas ir stabili, ko es redzu. Nu, tad saki kādus. CSKA, Barcelona, Fenerbahče, Reāls, Chimki, Milāna un Efes. Tu domā, Efes varēs. Sastāvs ir tāds pats spēcīgs kā pagājušajā gadā. Es uzskatu, ka sastāvs ir ļoti līdzvērtīgs, sabalansēts, pietiekami labs, lai un arī sezonas. Nu, man ir jāaiziet no tā, nu, mēs runājam 4-1 bilants, tas ir... Tā jau ir tomēr pietiekami liela daļa no sezonas, kas jau ir nospēlēta. Tā plus-minus bilance arī ir pietiekami zolīda, lai mēs runātu, ka tas nav vienkārši kaut kāda sakritība tam visam. Jā. Nu, mums ir izcils laiks parunāt par mūsu kaimiņu Kauņu Žalgiri. Nu, tavuprāt, kāpēc esi Kēvičs neiedzakrējams superklubiem un katru gadu viņš pierāda, ka viņš ir top treneris? Kas tavuprāt, kas ir tas, kāpēc viņš paliek? Viņš vēl mācās, viņš vēl trenējās, kur viņš, kas viņā, viņš gaida kādu super vietu, kā Fenerbahče, Barcelona, Reāli? Nu, viņš ir karals. Lietuvā. Nu, viņš ir šobrīd karals. Nu, viņš ir nu, karals. Pakomentē vēl kaut ne, nu, kā. Nu, bet... Kas ir viņa tāds koncepts, kāpēc? Jautājums ir, kas ir tas, kas viņu motivē. Jautājums, kas ir tā pašapliecināšanās, jo viens ir tas, ka jā, viņš var aiziet būt uz kaut kādu tur, kas domāju, viņš pateikt, Makabī viņam būtu gatava durvis atvērt noteikti jebkurā laikā. Nu, bet tur, viņš, man liekas, bet tur arī, viņš neiet uz tur. Nē, nu viņš neiet. Tāpēc, bet, ka tur varbūt nav tās iespējas finansiālās. Nu, finansiālās viens. Nu, cits stāsts ir, nu, kad tiklīdz tu esi... citā valstī noteikti. No viņa prasīs, nu, no viņa prasīs kā no leģionāra. Tas ir... Viss vienalga būs, ka tu esi tikai treneris, teorija. Tikai treneris, jā. Tas nekas, ka tu varbūt esi svarīgākais čalis tajā visā pasākumā. Bet pirmkārt, ja Kauņa Žalgiris finansiāli tiek pietiekami tuvu
Astotniekam viņš ir. Nē, nu finansiāli. Bet viņš ir pietiekami tuvu pēc spēles astotnieka. Nu, viņi ir pietiekami tuvu, es domāju, ka viņi būs kaut vai 9. 10. Visdrīzāk arī beigās. Bet katru gadu viņam mainās sastāvs. Nu, viņš tur cīnās. Nu, bet Eiropā visiem mainās sastāvs nu, jā, katru gadu. Tas nozīmē, ka viņš ir treners spēcīgs. Protams, ka viņš ir pietiekami spēcīgs treners, bet jautājums tas, vai viņš ir pietiekami spēcīgs treners jebkuram citam klubam izņemot Žalgiri. Jo es saku, viņš Kaunijā ir karalis. Nu, viņš ir čals numur viens, viņš ir, un viņš aizbrauks jebkur citur, nu, viņš ir treneris. Viss. Žalgiri fenomens tavuprāt šobrīd. Skatītāji, zāle, kultūra, atmosfēra, tradīcijas. Pretstatā pret Latviju, piemēram. Nu, bet skaties. Nu, iedod pretstatu. Nu, kāpēc Kaunas Žalgiris ir tas, kas viņi ir viens? Lietuvā jebkurš čalīts, kas... Pirma, kur viņi aizsūta vispirms trenēties? Viņi vispirms aizsūta uz basītu. Ja nesanāk basīts, nu tad var iet tālāk futbols, volejbols, dar, ko tu gribi tālāk. Jā? Kas mums ir? Nu, tā tas ir. Nu, mums ir viss kaut kas. Nu, katrs kaut ko... Kas no kuram tur sirds lieta, vai ne? Uz to arī vecāki tur savu bērnu varbūt arī aizved. Lietuvā tur viss ir vienalga. Tur aizved tā pat cilvēku uz turieni. Žalgiris šobrīd Lietuvā ir... Nu, reliģija. Nu, reliģija. Nu, padomu laikā ar viņi bija reliģija. Nē, viņi bija reliģija, bet līdz ar to ir tas... Man benzīna leja pa velt Kaunijā, tāpēc, ka es ar lēšiem biju kopā. Nu, tad tu iedomājies tanī laikā. Nu, bet te jau ir tā štela, ir mainījušies klubi. Šitai mums pa purni. citi Lietuvā tur klubi ir nākuši, gājuši, jā, rītas kaut ko ir uzvarējuši, uzkāpa, nokrita un tam līdzīgi. Žāgaris ir bijusi tā konstante jau cik gadus, ja? Un katram leišu puisim, kas trenējās basītī, viņa sapnis ir Žalgiris. Līdz ar to, nu, tu pasaki man, vai katram, nu, lai kā, nu, jebkurš jaunais basketbolists, kas ir viņa sapnis, piemēram, šobrīd, viņš domā, nu, labi, protams, ka arī Lietuvā visi domā par Lietuvas izlases, bet izņemot par to, kā spēlēt sapnis Lietuvā, viņam ir Žalgiris numur viens NBA, var būt, jā, nu, Latvijā sapnus visi domā vairāk par NBA, visi domā par kaut ko citu nevienam. Nu, tāds Vefs nav vajadzīgs. Nu, Vefs, Ventspilī varbūt domā, tas, kas ir lokāli, Kurzemē, tad tie, ko domā tur par Ventspilu, kas ir ap Liepāju, tie domā varbūt arī tādā kontekstā, nu, katram savā reģionā. Ar ko mēs varam mācīties no lēšiem? Nu, teiksim, ko latvieši šodien var mācīties tieši no Kaunas Žalgiri kontekstā? Vai mēs vispār varam pietuvoties? Zāle mums kādreiz nebija zāle. Nu, spēlētājs arī varētu savākt, ja? Tad kas mums pietrūkst? Nu, vai kā, nu, pits. Vai Rīgas satiksmes naudu nozagt, tu atdod basketbolu? Nē, nu tev vajag naudu, nu, jo saprot, nu... nu, bet ja... tas rezultāts būtu labāks? Bet ja Kaunijā... Nē, pagaidi, es tev stāstu. Man viņš aizgāja kabatās, vai viņš aiziet Rīgas Vefam? Kas nu, bet padomā, zikā, šeit ir tas jautājums mūžīgais, nu, vai pašvaldībām jāatbalsta klubi, jā, vai nav jāatbalsta? Nu, bet Kauņa to dara. Kauņa to dara, bet tāpat laikā visdrīzāk... Tāpēc, 17,000 balsos pret Nē, bet nē, tas ir cits arguments. Ja tā tāk 16,000 un sabodas, vai kāds tur pasaka klausoties. Nu labi, sāksim to, Kauņa vispār ir mafijas pilsēta, vai es neiedu uz Kauņa Žalgirim, tev viss Kauņas mafija tev atnāks pretī, tas ir cits jautājums. Bet vēl jau ir arī tas, ka Kauņa visdrīzāk arī kaut ko no tā turisma kaut kādā veidā var paņemt. Nu, paties, kas mums te viens LV, totalizatoru vadītājs Pilksarkungs, jā, viņš tā katru reizi, kā kāds latviets brauc ar Žalgiri spēlēt, viņam brauc. Nu, ne jau vēl, tad tikko tad bija, cik tur tie 16 vai cik tur čaļi bija latvieši aizbraukuši, balti tēkrakra ar uzrakstu Latvijan Lomiks vai kaut kas tam līdzīgs bija, jā, un tur bildi klīdi pa sociālajiem arī ar Lomažu tikko, tā kā tā, nu, tas ir katru reizi sezonā, kāds vairākas reizes, kāds pat no Latvijas brauc uz turieni skatīties, un tas viņiem varbūt kaut kādā veidā... Un fani arī labi iedo pa Pūrni Fernandesam, ja vajag, nu, tas ir, tas, ja tas tur lēkās, tā kā... Tas, to, ir, ne, nu. Tas ir cits stāsts. Nē, nu labi, es tā tikai. Tur mēs varam, es domāju, dalīt 50-50 Latviju un Lietuvu. Mēs varētu pacīnīties. Tur, nē, tas mums ir jāpēl, ņemot vairāki brāļu mačus, tomēr ir ļoti daudz arī pa Latviju, tomēr uzturās, jā, un... Tā kā mēs varam teikt, ka tas nav tikai Lietuvas nopelns, ka Fernandes ir dabūjis pa muti Kaunijā, jā, bet, bet cits tas ir par to, ka pat ja Rīgas pašvaldība dod nu, Rīgas klubiem naudu,
Nu, mēs nevaram teikt, ka tas kaut kādā veidā izņemot tikai sociālā funkcija, ka tas kaut ko ir spējīgs dot. Kauņi noteikti to var pamatot, ka tā nav tikai sociālā funkcija. Tā ir arī kaut kādā veidā savā ziņā biznesa investīcija turismā, kas ved uz Kauņu tev. Nu, līdz ar to tāpēc. Ne jau velti tā arēna, kas ir Kauņā, viņa piesaista super koncertus. Pasties, pirms pusotra gada vai pagājušā gada Queen bija arēna, Kauņas arēnā, kas piesaistīja atkal daudz tūkstošu cilvēku, kas brauca ne tikai no visas Lietuvas, bet brauca arī no citām valstīm. Tu gribi zināt iemeslu, kāpēc Latvijā nav Eirolīgas komanda? Vēsturiski. Es tev izstāstīšu savu versiju. Tad 90. Gadu beigās bija Brocēna komanda un Ventspils, bet varbūt atceries tādus laikus. Ja? Atceros, un tad bija jā. Tā, kad Brocēna bija diezgan tuvu tai, pēc otrās nozīmes turnīra tai Eirolīgā. Ja? Un mēs ar Žalgiris bija Eirolīgas čempions, un mēs tur diezgan līdzīgi spēlējām. Es ļoti labi atceros, kā Timons un Fergusons lidoja pāri tas visam reāli čaļiem. Tas bija vēl pirms tam. Bet iet runa par to, ka Holdens bija tad. Tad nu, mums bija ļoti liels iespējas vispār ielikt tajā Eirolīgas pēdējā vilcienā. Bet tur sākās Brocēna Ventspila karš. Atceries, gan Ventspils gribēja kļūt par labāko komandu. Un tikai apvienojot spēks Latvijā vienu komandu, kas spēlēja Rīgā ar Ventspils atbalstu, tā varēja iekļūt, jo tad bija nauda, iespējams arī vēl varēja zāli spēlēt, gan tur, gan tur. Tā kā viss tās infrastruktūra, viss derēt. Un tad bija tas pēdējais ceļš, bet tur mēs izvēlējāmies savā starpā pamačoties, pakarot viens otru, zin kā latvieca ar latvietu, un viss beidzās. Un tur Eirolīga arī tika, un arī Eirolīga tur tika norakt. Nu, principā, ja strateģiski runājam, un tālāk jau, jo tālāk ejam, jo bedre vien garāk, platāk. Tā kā mēs tur tik nekad netiksim, pareizi, jo tu iesāk sākumā. Bet tur iespēja bija, bet Žalgiris toreiz, Žalgirim tur iedeva kaut kāds žīts, tas Kalmanoviča nauda, ja? Un tad Žalgiris tur dabūja to Eirolīgu, un tā viņi tur iedeva. Bet viņi bija mūsu līmeni, nekas tur nebija. Nē, labi, sāksim ar to, mēs jau vienmēr varam runāt par to, nu, tagad apstrahējoties. Nē, nu mums ir žēl, ka runājot vienkārši hipotētiski maksimāli debilu fantāziju vai tamlīdzīgi, kā Latvijas klubs var teoretiski, nu, ar laiku tikt Eirolīgu. Apvienot kopē Latvijā vienu klubu. Atnāk Kristaps Porziņš, kurš pēc karjeras beigām investē savu naudu kaut kādā klubā Latvijā, ja? Teiksim, tajā pašā Liepājā, jo citur viņš jau var insistēt, bet uz Eirolīgā viņš netiks nekad Liepājā. Nē, nu, zini nu, kā. Tā nav centrālā pilsēta, nu tak nevar. Nē, nu, lidosti tur ir. Tā nu, kāda lidosti tur, zini, mazās lidmašīnas. A ko tev vairāk vajag? nu, labi, davā, iesim. Nē, nu, bet filozofija. Atsevišķi stāsts. Tas ir veids, kā var nē, nu, nonākt. Ir, bet tas pēc 10 gadiem, ja viņš beigs karjeru, ja? Nu, jā, nu, bet... Nē, tagad, tagad, vai... tu teici, ka manā dzīvē, nē, nu... savā dzīvē, ko tad lai es pa sauru? tu vispār dzīvos līdz 130 gadiem. Labi, joks jokam. Nu, ko, esam pielikuši kaut kādā veidā punktu par Eirolīgu un nožēlojam, kad Latvijas komandas tur nav. Ļoti priecājamies pa kaimiņiem lietuviešiem. Un arī sekosim līdz mūsu 5 latviešiem, jo vienam iet sliktāk, vienam iet labāk, bet katrā gadījumā šie basketbolisti pārstāv Latviju. Slikt, ka viņi nespēlēs Latvijas izlasē, došiņ viņus nelaidīs, bet no tā jau Latvijas basketbols necietīs. Paldies, Arvīd, kad bija parunājamies par Eirolīgu. Nākošais mūsu stāsts būs atkal par NBA, un NBA tas ir tik plašs jēdziens tagad, un tik interesants tur notikumi notiek, ja. Un gaidiet jau, pēc pirmām 20 spēlēm mums būs ģenerālis pret bookmaker, parunāsimies par NBA prognozēm. Jā, visu labi jums, paldies par skatīšanos un par mūsu paciešanu un visu darināšanu ento stundu garumā. Uz redzēšanos. Visu labi.